Iekļūt arī tādā pasaulē. Viens Japānas uzņēmums, tāds liels zīmols, ir izstrādājis virtuālajā pasaulē. Jāsaka, ierīci, kas ir paredzēta, skaņas. Ekonomikā Premjer Intrigion. Bet par ekonomiskas tehnologu Daniels Zelmanis atsimīvējot otoldzīju skeptiķiski. Tolvu slavām, уже раньше от политиков звучали... Piedāvājums neatiecas uz akcijas precēm. Uzzini vairāk Rimi LV vai veikalā Rimi. Radio Sundo. Black Friday.